Bet, ja mēs redzam, ka pēcnācējiem rodas problēmas apzināties savu dzimumu, tas nozīmē, ka mēs esam ļoti tālu no attīstības ceļa aizgājuši. Kopiena, tas ir elements, bez kā mēs nevaram attīstīt. Mēs jau nevaram dzīvot tikai dzimtā un ģimenē. Mums ir vajadzīga miedarbība ar citu dzimtu vai ģimeni. Lietojam tādus jēdzienus kā kopienas, sociums un sabiedrība, vai tos mēs varam lietot kā sinonīmus, vai tavā ieskatā ir kaut kādas nianses? Veselīga sabiedrība sāksies tikai no veselīgām ģimenēm, kuras veidojas no veselīgiem cilvēkiem. Runājot par ģimeni, mēs patiesībā runājam par tautas un visas cilvēces attīstību un nākotni. Ekonomiski mēs te attīstāmies, pasties indeksi rādītāji, kādi tik mums tas skaisti nav. Un atkal, atkarībā no tā, kādas ģimenes veido šo sabiedrību, tad mēs redzam kopumā, kā sabiedrība vai attīstās vai degradē. Pārējām pie nākamās sociālās vērtības, ko mēs jau pieminējām, kopienu. Kopienu es priekš sevis centos noformulēt, kā es piedalos, un kopiena ir dabīgā sociālā vide priekš jebkura cilvēka. Bez kopienas cilvēks degradē gluži tāpat kā bez dabas. Kopiena ir tā, kas nodrošina apziņas attīstību un izaugsmi. Ģimene, dzimta, cilts, tauta, cilvēks. Ja mēs skatāmies uz šo ķēdīti, tas sanāk faktiski runājot par ģimeni, mēs patiesībā runājam par tautas un visas cilvēces attīstību un nākotni. Ģimene ir pirmais stūrakmenis. Ja mēs runājam pirms tam par to, kā cilvēks formējās un būvējās, cilvēkam ar pa priekšu sevi jāapzinās, tad savu vīrišķību, sievišķību jāsaprot, un visas pārējās lietas, un tad tu esi noformējies kā cilvēks pēc tam, kad tu esi sapratis, vai tu esi vīrietis vai sieviete. Tad šeit, ja mēs runājam par tautas izaugsmi, cilts vai sabiedrības kopējo izaugsmi, tad mums arī jāsaprot, ka sabiedrība sāks vienmēr no ģimenes, nevis no cilvēka. Cilvēks jau ir rezultāts sevis apzināšanās procesam, ja mēs atceramies. Cilvēks tas bija status, vai ne, kas tās tika. Cilvēks sevi apzinās kā jau elements, kas ir vērsts uz attīstību šajā pasaulē. Lūk, tad arī ģimene ir kā šis te sākotnējais elements, kurš apvienojoties vai sazinoties vai komunicējot ar citām ģimenēm, veido to, ko mēs saucam par sabiedrību, un atkal, atkarībā no tā, kādas ģimenes veido šo sabiedrību, tad mēs redzam kopumā, kā sabiedrība vai attīstās vai degradē. Ja mēs redzam šodien, ka sabiedrība degradē, mēs runājam, degradācija notiek attiecību sfērā, es nerunāju, tur varbūt kāds ir ekonomiski mēs te attīstāmies, pasties indeksi rādītāji, kādi tik mums tas skaisti nav. Un tā tālāk, pasties, cik daudz mežus izzāģējam, sabūvējam mēbeles tur un taisam elektromobīļus un visu kaut ko. Tas neiet runa par sabiedrību, tas iet runa par tehnokrātiju, tehnoloģiskā attīstību. Bet mums kā sabiedrībai ar to ir maz sakars. Mums kā sabiedrība ir, kas sastāv no elementiem, kas ir vērst uz attīstību vai degradāciju, ir jāvērtē šīs te kvalitātes, kas liecina par mūsu attīstību un degradāciju. Kas ir šīs kvalitātes? Šīs kvalitātes ir mūsu sevis apzināšanās spēja un tas, cik labi spēj apzināties sevi mūsu pēcnācējiem. Tad, ja mēs redzam, ka pēcnācējiem rodas problēmas apzināties savu dzimumu, tas nozīmē, ka mēs esam ļoti tālu no attīstības ceļa aizgājuši projām. Mēs esam pilnīgi pretējā virzienā aizgājuši. Un ja tā ir norma šodienas sabiedrībā par to runāt, ja tā ir norma runāt par to, ka sievietes var pildīt vīriešu funkcijas un vīriešu sieviešu funkcijas, tas nozīmē, ka šis ģimenes institūts jau sen vairs nepastāv, jo ģimenē nav veselīgs lomu sadalījums, tātad mums arī tie cilvēki, saucamie cilvēku veidīgās būtnes, viņi sen vairs nav cilvēki. Tie ir kaut kādi, kā es teicu, izdzimteņi, nodokļu maksātāji, tur, grāmatveži, kuri nesaprot, ko viņi dara un priekš kam ir ieradušies šī pasaulē. Un tāpēc, ja mēs runājam par veselīgu sabiedrību, veselīga sabiedrība sāksies tikai no veselīgām ģimenēm, kuras veidojas no veselīgiem cilvēkiem, kas ir vai nu vīrieši, vai nu sievietes, kas sevi tādus apzinājušies. Kopiena, tas ir elements, bez kā mēs nevaram attīstīt. Ja mēs runājam par tādu dzimtes attīstību, ģimenes attīstību, mēs saprotam, ka agri vai vēl mēs jau nevaram dzīvot tikai dzimtā un ģimenē. Mums ir vajadzīga miedarbība ar citu dzimtu vai ģimeni. Loģiski, tas man piedzimst bērni, man dēls ar meitu neprecēsies, netaisīs bērnus, vai ne? Tas ir loģiski, mēs zinām no bioloģijas aspektiem, tur ir vairāk aspekti, ka tas viss vēl ved uz degradāciju, uz bioloģisku degradāciju, tā kā tur notiek problēmas ar smadzenēm un ne tikai ar visu ģenētiku un ar visām pārējām lietām. Psihiatri sāk brukt kopā un vēl te agrāk senčiem bija tā izpratne un tradīcija, kad kurā tikai tur pakāpē brālēni drīkst nodarboties, es tur nemaldos 7. vai kurā pakāpē brālēni ar māsīcām ir pieļaujams miedarbības, dzimtu līmeņos. Kāpēc? Tāpēc, kad mēs esam tad pietiekami
nostabilizēt savos gēnos, savā genofondā, un mēs varam iet kopā. Ja? Un te jau tas pats moments. Šodien es zinu, ka daudz tur 3., 4. pakāpē precās, un tā ir ģimene. Tas ir arī viens no degradācijas elementiem. Ja? Tas nozīmē, ka mēs aiz zināšanu trūkuma, tātad zināšanas vispār par šo momentu, teiksim, ka nedrīkst savu radinieku precēt, un otra lieta, ka mums nav zināšana par savām dzimtām, mēs nezinām vairs, kurš ir mūsu brālēns un kur ir mūsu māsīts. Ja? Tad mums tā sabiedriskā degradācija ir tik tālu aizgājusi. Un tad mēs rezultātā nonākam arī pie tā, ka arī mūsu bērni pēc tam degradē. Jā, mums nav veselīga sabiedrība, kur no manas ģimenes vai dzimtas var atrast sievu citā dzimtā, un atkal tās dzimtas meita vai dēls var atrast manā dzimtā kādu, ja, ar ko veidot jaunas ģimenes. Un to jau sauc par kopienu, un šīs te kopienas arī pārdod par ciltīm, ja? Tur, kur, pieņemsim, viena dzimta ar otru dzimtu sajiet kopā un beigās veidojas ciltis jau tādā veidā, ja? Un tad jau tautas veidojās, un tad no tautas viss, teiksim, cilvēks kopā sanāk. Tā ir tā kopiena, ideja par kopienu, kāpēc kopiena ir vērtība. Kopiena ir vērtība tad, kad ir veselīgas ģimenes, dzimtas, kas spēj miedarboties veselīgi, izējot uz tām iepriekš minētajām vērtībām. Lietojam tādus jēdzienus kā kopienas, sociums un sabiedrība, vai tos mēs varam lietot kā sinonīmus, vai tavā ieskatā ir kaut kādas nianses? Mēs varam lietot kā sinonīmus, tāpēc, ka sabiedrība šobrīd neizšķir lielu starpības starp kopienu, sociumu un Sabiedrība neizšķir sabiedrība. Sabiedrība tas ir tā kā daudz biedrību apvienojums. Tāds, ka, ja mēs redzam, kad ir biedrība, tur vegānu biedrība, veģetāriešu biedrība, gaļēdāju biedrība, ja, kopā tā ir sabiedrība, ja, kad vairākas biedrības savienojas kopā. Ja, tas ir caur kādu prizmu mēs uz to skatāmies. Ja mēs skatāmies uz kopienu, ja, tas ir tas, kas ir apvienojušies ap kaut kādu konkrētu ideiskumu, ap kaut kādu, teiksim, specifisku dzīves redzējumu. To mēs varētu saukt par kopienu un vēl tāds sociums. Ja? Sociums tas ir vienkārši vide, kurā mēs varam socializēties. Ja? Sociālā vide tas saucās sociums. Ja? Tas ir 3 atšķirīgas prizmas, caur ko mēs skatāmies. Līdz ar to priekš manis visveselīgākais termins būtu kopiena. Jo tas ir parāda to, ka mēs apzināti esam šajā te sociālajā vidē. Mēs socializējam par to, kas mums ir svarīgi. Mēs apvienojamies vairākas biedrības ap to, kas mums ir svarīgi, jo mēs esam kopiena vai kopa vai kaut kāds kopienu veidojums. Ja? Tā kā to saukt varētu par kopienu, kas ietver vērtības un svarīgas lietas mūsu dzīvē. Tāpēc tā kopiena, tā ir laikam tāds pareizāks termins, kādu izmantot, ja mēs runājam par apzinātu sabiedrību. Kopiena tā būtu tā pati kopa, ja? Kopiena, viņa, tā ir daudz, ja tā uztver, bet, es pieņemsim priekš sevis, es sapratu, kopa tas ir vairāk tāds, kā uz idejām balstīts apkopojums cilvēku, ja? Kas nevienmēr būs varbūt ģimenes, nevienmēr būs ar kaut kādām, pilnvērtīgām attiecībām. Kopiena, tas priekš manis jau, es uz to skatos, ka tas jau ir definētā teritoriālajā piederībā kaut kādā vidē, kur notiek jau iekšēji, pastāvīgi miedarbības procesi, kas kaut kādā mērā iespējams pat ir spējīgs pats sevi nodrošināt, nodarbināt un veikt pilnvērtīgi, sociālās dzīves apriti, nemiedarbojoties ar citām kopienām vai citām sociālajām biedrībām. Jā. Kopa tas būtu vairāk tā kā, mēs esam folkloras kopa, kur katrs dzīvoja un katrs savā tur Latvijas nostūrī, jā, bet tad, kad mums vajag tur uzstāties, tad mēs sabraucam kopā un daram. Kopiena, tas jau ir, ka mēs reāli jau pēc fakta dzīvojam visi apmēram vienā vidē, un tā ir mūsu tā kopiena. Es to tā definētu. Protams, tur tezaurs vai vēl kaut kas noteikti būs citas definīcijas, ja, bet priekš manis tas ir manā tēlu sistēmā, tas darbojas šādā te veidā. Tā, man liekas, pirms krietna laika tu esi latviešu valodā ieviesis tādu vārdu kā kopapziņa, kā vārdu, kas izsaka vairāk kā latviskais vārds sirdsapziņa. Es arī zinu šī vārda izcēlesmi, ka tas no kuras valodas tas ceļās, vai tu vari vairāk var to pastāstīt, vai kopapziņa. Skatāmies šo vārdu sakni kopā, vai tas ir cilvēces dzinējspēks un visas sabiedrības un tā.
Jā, tad principā tas termins kopapziņa, kāpēc viņu izvēlējos, tāpēc, ka viņš daudz labāk, kā tur minēja, paskaidro mūsu savstarpējās attiecības, veselīgas attiecības, jo ja mums ir kopēja apziņa, mēs apzināmies, ko mēs darām kopā visi, tad mēs kā minimums nedarīsim kaitējumus kādi viens otram un tā tālāk. Ja? Sirdsapziņa, tur var būt visādi spekulācijas, dari pēc savas sirdsapziņas. Man šodien sirdsapziņa saka tāda, man sirdsapziņa ir, ka jāpalīdz kaut kādam tur kaimiņam, ja? Bet man sirdsapziņa arī saka, ka man sev jāpalīdz, jo es nevaru sevi atstāt novārtā. Ja? Bet kopapziņa vienmēr būs augstākais labuma guvējs, visi, kas ir kopā, tā skaitā arī es un visi pārējais. Ja? Tā kā līdz ar to, ja mēs uz to skatāmies no šī te aspekta, tad vienkārši tas termins kopapziņa, viņš uzreiz pasaka, par ko mēs runājam, kad būt kopā un darboties kopā un apzināties kopējo visu procesu, ja? Tas ir daudz svarīgāk nekā kaut kāda tur sirds. Kas tur sirds apziņa, kas tas tāds ir? Tur parādas spekulācijas, ja? Kā mēs varam definēt sirds. Izklausās pēc tāda pazudus tūkojumā nedaudz ieviests vārds, bet sākot, senā jēga vairs nav. Sirds, kas ir sirds? Sirds tas ir orgāns, sirds apziņa, orgāna apziņa konkrēti. Tur var visu kaut kādas spekulācijas izteikt. Es pieļauju domu, ka ezotēriskā romantismu piekritēji to uztver tā, ka ir sirds lauks un sirds čakra, kas tur formē kaut kādu tur lauku, un tad tas caur to mēs sevi apzināmies, varbūt, visu kaut kā tur var. Es pieņemu, ka tā doma par sirds lauku, un tas tā pati doma par kopapziņu jau ir, bet tad ir jāpārzina kādas 5 disciplīnas, dažādi saprast, kas ir traktējumi, un tā. Tas man likās tāds veselīgāks termins, lai cilvēkiem nebūtu 5 jautājumi, kāpēc ir kopa apziņa. Tā kā tu saproti kopā un apziņa, ka mēs esam kopā. Mēs nepārkāpsim šīs lietas. Un cilvēku mācībās arī skaidroja, kad ir tāda garīgās izaugsmes mēraukla, kas saucās kopapziņa. Ja. Tu prasīji arī kurā valodā, sovisti, tā kā совместная весть славу tradīcijās vai krievu valodā, tulkojot, tas ir kopējā vēsts vai kopējā zināšana. Tad mēs kopā zinām vienas un tās pašas lietas, līdz ar to mēs kopā rīkojamies atbilstoši šīm te zināšanām. Ja mums nav zināšana vai vienam ir zināšanas, otram nav zināšanas, tad tam, kuram nav šo zināšanu, viņš nevar būt ar sirdsapziņu. Viņš nevar rīkoties, izejot no šīs te kopapziņas. Jo viņam nav gluži, vienkārši nav šīs te ziņas, viņam nav kā to darīt pareizi, kas ir jādara. Un tas ir atkal audzināšanas rezultāts, tad mēs atgriežamies pie ģimenes, pie bērnu audzināšanas un vispār.